Ļaudonieta Ilze Barūkle ar zemeņu audzēšanu nodarbojas jau teju 20 gadus. Viņas audzētās ogas vietējie gaida ar nepacietību, zinot, ka te tā sauktā ķīmija netiek lietota. Šobrīd gan līdz pirmajām ogām vēl laiciņš ir jāpaciešas, taču pašreiz ir aktīvais stādu laiks. Siltumnīcā ir sasprausti rudens stādi, dažādas šķirnes, dažas jau zied, dažas vēl tikai mostās. Populārākās šķirnes no vecajām polka, venta mana mīļākā, zefīrs, Elvīra, Kama. Zenīts, šīs ir agās šķirnes, kas ir apsakņotas. Viena daļa vēlo šķirņu jau ir izņemtas ārā kastēs sagatavotas, lai varētu sūtīt projām uz tirgu. Arī uz mājām cilvēki brauc. Ja saistībā ar ekonomisko situāciju cilvēku interese par iespēju izaudzēt pašam jau pērn bijusi liela, tad šopavasar tas esot jūtams vēl izteiktāk. Tiesa izdevumi dārza darbiem krietni pieaug. Tas bijis par iemeslu lēmumam atteikties no zemeņu audzēšanas siltumnīcās. Cilvēki gan arī prasa tās ogas agrās, bet vienkārši no aprēķinot šī brīža kurināmos materiālus, mēs kurinam ar gāzi. Un ja tas balons aiziet pa lielā augstumā kādas 4-5 naktis, tad tā zeme nevar viņu atražot sevi. Mēs nevaram konkurēt ar poļu un grieķu cenām. Un arī tā subsīdija mums laukiem nav, nav tik liela, lai mēs varētu sastrādāt visus laukus un viņus visas nolasīt un vēl meklēt palīdzību. Tā kā mēs paši strādājam tikai ģimenes lokā, tad tas vienkārši neatmaksājas uz šobrīd. Taču nekad nesaki nekad. No Smilze piebilstot kusceļot lielāku siltumnīcu nākotnē pie ogu audzēšanas tajās varētu arī atgriezties. Tikmēr šobrīd zemenes tiek audzētas aptuveni hektāru lielā laukā, pirmās ogas cerot sagaidīt pirms jāņiem. Ir bijušas 28. maijā pirmās ogas. Un arī ir bijušas 28. jūnijā pirmās. Tas ir atkarīgs no laika apstākļiem. Un ir tā, ka arī mūsu apstākļos pēdējos gados gan vidējās, gan agrās sāk ražot praktiski vienlaicīgi. Un arī tas ir ļoti, ļoti grūti novēršams, jo tu nespēji nolasīt, un cilvēki grib arī varbūt to pēctecību, lai tās odziņas būtu vienmērīgāk, ilgāku periodu, bet tā ir. Tāda ir dabas apstākļi mums, globālā sasilšana, ko lai saka. Taču, lai raža būtu patiešām laba, esot jāievēro vairāki nosacījumi. Pareizi sagatavot augsni un lai būtu laistīšanas iespējas, jo zeme bez laistīšanas tā ražība nebūs, jo ir šķirnes, kas ļoti necīnās ar augstu. Un praktiski jāseko līdzi, lai zemē nav maivaboļu kāpurs. Ja ir maivaboļu kāpurs, tas praktiski var noēst jums visu lauku un visus stādus iznīcināt, un ar viņu cīnīties var tikai praktiski viņu frēzējot zemi, nolasot un neliekot satrūdējušus kūtsmēslus. Tā kā es arī visiem cilvēkiem stāstu, ka nevajag aizrauties ar satrūdējušiem kūtsmēsliem zemenē, bet zemenēm labāk ir tomēr tad iestādāt augsnē vai svaigus kūtsmēslus, ja negribās nekādas ķīmijas lietot, vai arī tad ielikt kādus rudens mēslojumus, kas ir svarīgs, lai veidotos ziedpumpuri. Un sakņu sistēma, kālijas, magnijas, kalcijas. Pavasarī parasti es mēsloju pirmo mēslojumu vai caur lapām ar kalcija nitrātu, vai arī vienkārši laistot izšķīdenam ūdenī un salaistam. Savukārt, lai raža būtu katru gadu, neesot ieteicams audzēt tikai vienu šķirni. Ir tādi gadi, kad viena šķirne neražo neko, un otrā gadā viņa parāda sevi ļoti labi. Kas ļoti labi ražo, tā ir festivāla. Festivaļnaja vecā labā uzlabotā šķirnīte, kurai ogu ražošanas periods ir kādas 3 nedēļas. Protams, ogas pirmās ir lielas, un pēc tam viņas paliek arvien mazākas un sīkākas, bet tas ražošanas periods viņai ir liels un arī ražība liela. Un tām saldējām šķirnēm ļoti visi meklē zefīru. Nočubināsim netīrās sausās lapas un apsakņotos stādus saliksim tirgumu kastēs. Pieļaušam ar kūdriņu, lai viņas neizžūst, lai var arī skaistas aizvest uz tirgu. Stādot jau būtu pirmajā gadā ziedi jāaizskniep, bet es to nekad neesmu darījusi un arī tā, gribās jau arī to pirmo odziņu nogaršot. Var arī šādu stādiņus likt arī podos, kastēs, protams, nevar likt viņus daudz. Jāliek ir kāds 1-2, skatoties no poda lieluma. Un bērniem un mazbērniem izaudzēt odziņa sātrākai ražai. Taču zemenes nav vienīgais Ilzes darba lauks un prieks. Liela man ir tomātu šķirņu kolekcija. Braucot daudz kur ekskursijās un ciemojoties, un vienmēr noskatu kādu šķirni un pamēģinu. Neaudzēju hibrīdās šķirnes, bet audzēju parastās šķirnes, no kuriem paši var ievākt sēklas. Apmēram ir man 150 šķirnes. Protams, arī viss ir aizlikts ar manām mīļajām puķēm, noēnots, lai neapdek, čili un paprika un gurķi. Un redzot visu šo zeļam un plaukstam, nevienam vien rodas jautājums, kā to vispār Ilze var paspēt. Man vienkārši patīk.
Man patīk zemes darbi, un arī ir jāmaina tā vide, un to es sapratu jau strādājot bērngārzā tos 30 pāri gadus, kad ir jāmaina vide un jāstrādā kaut kas cits un jāļaujas kaut kam citam. Un cilvēki prasīja, vienmēr sākām mēs tikai ar zemenēm, un tad aizbraucot uz tirgu prasa, vai tev vairāk nekas nav. Nu, protams, ka var arī izaudzēt daudz ko citu. Un man ļoti patīk puķis. Pirmās man bija lilijas, tad bija īrisi. Nu, tagad man ir peonijas un flokši un viss kas cits, kas ir pieejams. Un arī podi un garšaugi un mārtiņrozes. Un vienkārši tas viss nav izstāstāms un aprakstāms. Protams, ir grūti ar visu tik galā, bet es kā saku, ja es nevarēšu izrūvēt, tad visa trimera nopļaus. Tas, protams, tiek sacīts ar humoru, jo lai arī cik grūti brīžiem šķiet, darbi dārzā un siltumnīcās tiek paveikti vienmēr. Sandra Zariņa, Elvis Cāzars, RTV.